Jānis atlido Lāčplēša dienas vakarā, kad latviešu 11. novembra krastmalā aizdedz piemiņas svecītes. Viņš tur neies, jo jāmēro tālais ceļš uz mājām Alsungā. Īrijā Jānis strādā 6 gadus. Ciemošanās dzimtenē būs īsa, atpakaļ jādodas jau nākamnedēļ, arī Latvijai zīmīgā datumā, 18. novembrī. Šajā laikā uz Īriju strādāti devies arī Jāņa brālis un citi draugi. Alsunga palikusi pavisam tukša, viņš saka. Galvenais, lai dodās tur, kur ir darbs. Ja ir darbs, kas tev gaida, tad jau nav jau problēma doties. Jo te jau arvien trakāk, cik es paklausos internetā ziņas, paskatos, te ir ārprāts. Šajā mājā dzīvo kāda latviešu ģimene, kas pēc Īrijā nodzīvotiem 8 gadiem pagājušajā gadā atgriezās Latvijā. Atgriezās, jo vēlējās, lai abas viņu meitas aug latviskā vidē. Kristiāna un mazā Dārte dzimuši Īrijā. Tur sadzīves apstākļi bērnu audzināšanai būtu labvēlīgāki, bet Andris ar sievu sirdī ir latvieši. Gribēja, lai bērni ēd burkānu, kas arī garšo pēc burkāna, un tas esot iespējams tikai Latvijā, no pieredzes saka Andris. Darbu neviens no vecākiem gada laikā nav atradis. Ģimene pagaidām iztiek no Īrijas bērnu pabalstiem un naivas cerības, ka situācija uzlabosies. Bija tāds cēls mērķis, lai bērni aug Latvijā, kad kamēr vēl maziņi, bet nu, tagad es jau vairs nezinu. Tagad pilnīgi ir tā, pēc gada, ka es jau esmu atpakaļ. Jā. Tur, kur būtu pirmā, kur es dabūtu vispirms darbus, tur es arī brauktu. Abas māsiņas pirmos vārdus saka latviski, bet iespējams drīz apkārt skanēs svešas valsts valoda. Īrijā pieredzēts, ka daudzi latviešu nacionālo identitāti ar laiku zaudē. Ja cilvēkam ir bijis šeit ļoti grūti, viņš vientuļši tā ir aizbraucis, un tad viņam pat tieši ir vēlēšanās tāda neslēpta sarauta saita ar Latviju. Tad ir tādi cilvēki, jā, kas latviski vairs vispār nerunā ģimenē. Bērni nezin latviešu valodu. Bet pirmās dienas, kad man uz šajien atved, es pirmās 2-3 dienas es raudāju. Es teicu, es gribu uz māju. Īrijas latviešu sūro ikdienu iepazīns režisors Ivars Zviedrs. Veidojot dokumentālās filmas, viņš novērojas. Aizbraukt no Latvijas daudziem esot psiholoģiski smagi. Viņu mājas vairs nav Latvijā un nav arī tur. Pirmais posms tu aizbrauc, tu domā, nu nopelnīs tur, nezinu, kaut vai tas pats atkal banālais mājai jumtu, nu tad braukšu atpakaļ. Nu tad, tā, kad tas jumts jau tā kā ir sapelnīts vai nav izdevies vēl sapelnīt vai vēl kaut kas, tad ir nākošais posms, gribās vēl, nu nezinu, logs un durvis nopelnīt tajai mājai. Nu tad, kad ir nopelnīts tās logs un durvis, tad jau ir saprasts, ka bērns jau ir sācis tur bišķiņ iet skolā un nav vairs šeien ko atgriezties, jo būs grūti atkal viņam šeit iedzīvoties. Tā latviešu nācijas izšķīšana, protams, ar izklejošanu no valsts noteikti notiek, jo, nu, man liekas, gan kultūra, gan ekonomika latviska, gan nu, vispārējais var rasties tikai šajā valstī. Un tas, kas ir ārā, tā tomēr ir emigrācija. Visātrāk apstākļiem pielāgojas bērni. Ja ģimenē latvisko garu neuztur, latviešu kultūra tiks aizmirsta ātri vien. Latviešu valodas aģentūras pētījums atklāja, ārzemēs dzīvojošo latviešu ģimenes tikai 89% gadījumu savā starpā runā latviski. Sarunu valoda daudziem ir arī angļu un krievu. Svētdienas skoliņas ārvalstīs ir vienīgā iespēja bērniem mācīties latviešu valodu. Šobrīd tā ir nevis Latvijas valsts mērķtiecīga politika, bet vietējo cilvēku iniciatīva. Ir cilvēki, kuriem šķiet, ka valsts par viņiem ir aizmirsusi un viņi ir prom un attiecīgi Latvijai viņi nav vajadzīgi vairs. Bet tajā pašā laikā ir cilvēki, kas ļoti labi apzinās situāciju, kāda šobrīd ir. Un ir priecīgi par jebkuru atbalstu no Latvijas. Un teiksim, tas, ko mēs šobrīd darām, mēs mēģinam atbalstīt ar mācību grāmatām un materiāliem tās skoliņas, kas šobrīd Īrijā. Sociāla antropologs Roberts Ķīlis saka, Latvijai migrācijas pieredze ir sena. Daudz izbrauca pirmā un otrā pasaules kara laikā, taču latvisko identitāti saglabājuši. Es strādāju vairāk kā gadu Sibīrijas latviešu ciemā, kurā vairāk kā 100 gadus latviešu valoda ir saglabāta bez jebkādas palīdzības no Latvijas, bez saites ar Latvijas valsti. Viņš atzīst, ka aizbraucēji atšķirībā no valsts domā ilgtermiņā, kad palikušajiem cilvēkiem būs jāpelna pensija vairākiem pensionāriem un Latviju pamatīs arī viņi, tad gan valdība vairs neko nesaglāps. Kā tas tā ir, ka mēs neesam sataisījuši to valsti pietiekami labu,
lai cilvēki nu, nebrauktu tik lielā skaitā projām. Es domāju, ka tas ir tas īstais jautājums. Ne par to, kāpēc un kas ar viņiem tur notiksies. Nu, viņi ir pieauguši cilvēki, izdarījuši pieaugušas izvēles. Ir tas jūt labs joks tagad klejo pa internetu. Ja grib dabūt latviešu mājās, aizsūtiet uz Īriju, latviešu valdību, paši saskries mājās. Valsts institūcijas latviešu emigrantus neuzskaita un šobrīd nedara neko, lai situāciju uzlabotu. Latvijas universitātes pētnieks Mihails Hazans lēš, no Latvijas aizbraukuši vismaz 300 tūkstoši darbspējīgu cilvēku. Šogad nu, pirmā pusgada ir izbraukuši pēc manam aplesim kaut kur 15 līdz 20 tūkstoši pirmajā pusgadā, un tāpēc manas prognoze ir, ka gada kopumā ap 30 tūkstošiem, no tiem kaut kur ap 20 tūkstošiem būs Anglija un Īrija. Viņš prognozēja, ka emigrantu skaits tuvākajā laikā nemazināsies. Šobrīd Latviju pameta cilvēki, kas iepriekš tādu lēmumu pat neapsvēra. Tie ir cilvēki, kurus principu grūti bija izkustināt, bet nu, viņi aizbrauca tāpēc, ka nebija citas izejas, nebija šeit darba. 700 gadus vācieši nāca, krievi sviedri, lai nospiestu mūs. Uz ceļiem, bet latvieši nesaust, nesaust. Valsts prezidents Valdis Zatlers internetu mājas lapā jau ievietojas video uzrunu latviešiem gaidāmajā valsts 91. Dzimšanas dienā. Ja valdības lēmumu liek Latviju pamest, viņš aicina to vismaz neaizmirst. Sava valsts, sava valoda, savas valsts un tautas vēsture. Tie arī ir jākop. Un šeit liela loma ir arī jums, latviešiem, tālu visajā pasaulē. Es domāju, ka es esmu latviets. Arī būšu latviets, bet vienīgais, ka svešumā latviets. Uzliec roku man uz pleca, uzliec roku sen uz sirds, lai kur tu arī dotos, Latviju tev neaizmirst. Elīna Vītiņa, Aivars Baltmanis, Andris Jasinskis. Elentēr.